es nevaru līdz galam fotografēt šos cilvēkus. Un tas ir arī īstenībā viens tāds politisks pavērsiens šajā te projektā, jo kas uzreiz liecina par to situāciju, kāda ir Latvijā, jo... Man interesē tīri no psīkas viedokļa, kas notiek cilvēka prātā. Un es, piemēram, klausījos vienu TED Talku ar vienu sievieti, kurai ir šizofrēniņa, kurai ir tur entie doktora grādi, viņa ļoti veiksmīga savā karjerā. Un viņa tajā savā stāstā stāstīja, ka īstenībā mēs visi redzam halucinācijas, mēs tās redzam caur sapņiem. Un... Vienkārši tā atšķirība ir tāda, ka viņa šīs halucinācijas nespēja atslēgt dienas laikā. Pie kaut kādas konkrētas smadzeņa aktivitātes šie cilvēki, vienkārši viņiem ir tik ļoti daudz enerģijas, ka iespējams, jā, viņiem varētu būt potenciāls būt ģēniem, bet vienkārši tā aktivitāte ir tik ļoti spēcīga, ka viņi nespēja līdz galam novadīt to. Man ļoti interesē, teiksim, primitīvās sabiedrības, teiksim, kaut kur Amazonas džungļu ciltis, kas praktizē šamanismu. Ja mēs dzīvotu tādā kultūras sabiedrībā, kurā būtu pieņemts, kurā, teiksim, šamanisms būtu kā prakse, es domāju, ka šie cilvēki tiktu iepazīstināti ar citādāku pasauli un pasaules uztveri, ja viņam būtu šāds, teiksim, kā lai saka, sāksim to par tutoru. Ir cilts, kas vienkārši šādus cilvēkus vienkārši vispār pametīs. Un, tā kā tu neiederies un Un vienkārši mēs tevi nepieņemam. Skaidrs, es saprotu to, ka sabiedrība tiek veidota kā kopums, un lai viņu pārvaldītu, ir vajadzīga kaut kāda sistēma, lai mēs varētu kopā visi darīt lietas. Un, protams, ka mēs dzīvojam salīdzinoši labos apstākļos, kur tiešām tā, it kā tā individu brīvība ir ļoti labā līmenī uzturēta. Ja? Ja, teiksim, salīdzina ar padomu laikiem vai kaut kādas, nezinu, citām politiskām sistēmām, nu, tur ir briesmīgi. Tur tie, nu, bija laiks, kad šizofrēniķis vienkārši nošāva. Un tas ir tas iemesls arī, kāpēc cilvēki ļoti baidās, jo tajā brīdī viņi varbūt neadekvāti. Viņiem nestrādā tās kaut kādas tās morāles normas, pie kurām mēs esam pieraduši, par kurām mēs esam vienojušies kā sabiedrība. Nu, viņi varbūt ļoti tādi tieši un atklāti, ja viņam, teiksim, kaut kas nepatīk, vai ir kaut kāda situācija, ko viņi redz sabiedrībā, viņi pateiks tieši to nepatīkumu, ko mēs nevēlamies dzirdēt. Kamēr mums ir tās morālas normas, un mēs vienkārši, nu, mēs pasmaidīsim, bet mēs neko nepateiksim. Bet viņi ir tie, kas vienkārši saka straight away. Mani interesē, jā, veidot kaut kādu diskusiju sabiedrībā. Un skaidrs, ka, jā, reizēm šīs sociālās tēmas varbūt ļoti didaktiskas, un reizēm varbūt mākslinieki ieiet it kā tēmās, kas liekas, nu, bet tas jau nav mākslē, tas ir domāt zinātnē. Bet tāpat laikā, jā, mums ir iespēja komunicēt ar vienkāršu sabiedrību, ar kaut kādiem sabiedrības saprotamu valodu. Teiksim, tu satiec draugu zīles un brās, kā ta vieta, tu varbūt esi tikko izgājis no kaut kāda vājprāta, ja, un tev būs jāsmaida un jāsaka, ka viss ir labi. Ja, un mēs esam pieredzi pie tāda veida komunikācijas. Man ļoti interesē tomēr tā atklātība un pēc iespējas vairāk tikt pāri visiem tiem slāņiem, kurus mēs sev uzliekam un nonākt pie kaut kādas tās vismaz aptuvenās īstenības.